Laižam, teica Jurijs Gagarins un atklāja ceļu uz kosmosu. Ir pagājuši 50 gadi, kopš cilvēks pirmo reizi bijis 100 km tālumā mūsu planētā. Šodien visā pasaulē atzīmē kosmonautikas dienu. Arī Latvijai ir savs ieguldījums šajā jomā. Stāsta Miroslavs Kodis. Bernībā mēs visi sapņojam kļūt par kosmonautu, un rētikam izdodas. Jurijs Gagarins kļuvis par pirmo cilvēku pasaulē, kurš īstenoja savu sāpni. Tieši pirms 50 gadiem, 12. aprīlī, viņš ir pabijis kosmosā un veiksmīgi atgriezies mājās. Brīdis, ko bija gaidījusi visa cilvēce, Jurijs Gagarins un padomju zinātnieki ir pierādījuši, ka cilvēks var uzturēties kosmosā. Vecākais leitnants Gagarins kosmosa kuģi Vostok 1 pavadīja 108 minūtes. Viņš pirmais ieraudzīja, ka Zeme patiešām ir apaļa un zila. Pēc nepilnām 4 nedēļām savu astronautu kosmosā sūtīja arī Amerikas Savienotās valstīs. Sacensība burtiski gāja pa dienām. Tajā laikā bija ziņas, ka amerikāņi varētu pat jau aprīlī laist pirmo savu cilvēku kosmonautu. Tiesa, viņu lidojums notika maijā, un tas nebija pilnvērtīgs orbitālais lidojums. Viņš tikai tādu loku apmeta un nolaidās atpakaļ uz Zemes. Bet to jau nevarēja zināt tie cilvēki, kas gatavoja Gagarina lidojumu. Tā kā tajā brīdī sacensības moments bija svarīgs. Sacensības pastāv arī šodien. 50 gados kosmosā ir bijuši 500 cilvēku, ir veikti ap 1000 lidojumu. Pat labam savas ekspedīcijas uz kosmosu regulāri sūta tikai Krievija un ASV. 2003. Gadā vienu reizi tas izdevās arī Ķīnai. Nākotnē savus kosmonautus plāno sūtīt Ziemeļkoreja, Indija, Japāna un Eiropas Savienība. Kaut arī Latvijai nav savas raķetes, tomēr mūsu valsts var lepoties ar ieguldījumu kosmosa izpētē. Mums ir dzīvojuši Latvijā divi kosmonauti. Anatolijs Solovjovs, Rīdzenieks un no Jūrmalas Aleksandrs Kaleri. Un tie, protams, ir šie visi daudzie kosmiskie pētījumi un arī materiāli, kas ir izstrādāti priekš kosmosa. Gan zāles, teiksim, Olaine Farms ir izstrādājis zāles, kas ir izmantotas kosmosā. Kopš pirmā lidojuma kosmosa ir vērojams liels progress. Ap Zemi riņķo daudz pavadoņu, kas mūs nodrošina ar satelītu televīziju, GPS koordināciju, meteoroloģisku un citu informāciju. Tomēr, kā atzīmē speciālisti, kosmosā vēl ir daudz ko pētīt. Piemēram, joprojām nav atbildes uz jautājumu, vai uz Marsa ir dzīvība. Zinātniekiem ir zināms, ka uz Marsa ir atklātas salas, kurās vajadzētu nolaisties, izpētīt, paņemt paraugus. Aparāts to nevar izdarīt. Tur ir vajadzīgs speleologs, kas nolaižās virvē ar visu aparatūru, izvēlas paraugu ņemšanas vietas un to izdara. Tad varētu šī atbilde tikt rasta. Vairākas starptautiskas kompānijas apsver iespēju jau tuvākajā laikā realizēt ideju par kosmisko turismu. Un iespējams, kad cilvēce atzīmēs 100 gadus kopš pirmā cilvēka lidojuma kosmosā, pavadīt, piemēram, nedēļas nogali uz Marsa būs tikpat reāli, kā šodien Eiropā. Miroslavs Kodis, Valters Blums, Latvijas televīzija.